Re, viss ēters ir te! Mēs jau rīt panorāmā esam stāstījuši par jaunajiem mediķiem, par to, kā viņi ir nonākuši līdz medicīnas profesijai, un šodien arī viens stāsts. Lina Groma pirmoreiz savā mūžā apmeklēja slimnīcu tikai pēc tam, kad iestājās medicīnas fakultātē. Jā, tiesa, viņa jau no bērnības medicīna šķitos interesanti, un tagad viņa strādā Jūrmalas slimnīcā par ārsti stažieri anestezioloģijā. Vairāk par to, kā Lina nonāca līdz ārsta profesijai, stāstīs Ulds Birziņš. Cik es sevi atceros, man ir patikusi medicīna. Un bērnībā es atceros sevi, kā es spēlējos ar mantiņām un es viņām špricēju un mēģināju viņas izārstēt un tādā veidā. Tā kā, cik es sevi atceros, es esmu diezgan mērķtiecīgājis uz to, ka es būšu mediķis. Tas ir tas dīvainākais, ka man neviens ģimenē nav pat tuvu medicīnai, bet tā kaut kā no tās bērnības, es nezinu, tā jau no bērnības bija ļoti interesanta tā medicīna. Es iestājos medicīnas fakultātē, es, man liekas, nereiz nebija bijis slimnīcā pirms tam. Nu, cik tikai pašā bērnībā, bet tiešām nē. Un, tā kā tas man viss bija jauns, bet vienalga, man tas nenobaidīja un man tas patika. Tā kā Linas Gromas hobijs ir suņu trenēšana, vecāki bijuši pārsteigti, ka viņa tomēr izvēlējusies kļūt par cilvēku ārsti, nevis pievērsusies mūsu četrkājainajiem draugiem. Šobrīd viņa Jūrmalas slimnīcā ir ārste stažiere anesteziologijā, reanimatoloģijā. Anesteziologs ir tas ārsts, kurš patiesībā satiek pacientu apzālē. Mēs viņu sagaidām, mēs viņu mēģinām arī nomierināt, noguldam. Protams, pieslēdzam pie visiem aparātiem, lai mēs monitorētu viņa vitālos rādījumus operācijas laikā. Un tad jau sākot, tas mūsu īstais darbs ievad anestēzija un tā kā vadīt anestēziju. Un tad atkarībā patiesībā no tā, kāda anestēzijas veids tas ir, tad mēs to izdarām. Lina Groma ir ļoti laba perspektīva un gudra anesteziologa, jaunā daktere. Un man šķiet īstenībā, ka viņa ir savā īstajā vietā. Viņa ir ļoti neatlaidīga, atbildīga. Viņa ir ļoti laipna ar dzemdētājiem un arī jaunās māmiņas. Un grūtniece ir ļoti, ļoti apmierināts ar viņas darbu. Un vienmēr piemin to, ka bija ļoti forša daktarīte. Atnākusi ļoti jauka, forša, gudra anestezioloģe. Runājot par COVID-19 pandēmiju, Lina stāsta, ka ziemas mēnešos un pavasarī, cenšoties palīdzēt smagi saslimušajiem, bijis ļoti daudz darba. Tas bija tāds, nu, tāds priekš manis pamācošs, jo tas ir kaut kas jauns, tas ir vīrus, tas ir ar komplikācijām, un tu vari daudz ko arī no tā iemācīties. Tīri pacienta aprūpē un kā viņam palīdzēt. Lina arī pati ir pārslimojusi šo vīrusu. Viņai paveicās, jo slimība noritējusi vieglā formā. Sēdēju mājās un izolējos, bet ļoti gaidīju laiku, kad varētu atgriezties darbā, lai palīdzētu kolēģiem un atvieglotu to darbu, ko viņi jau... Tā kā tie kolēģi, kas nesaslim tajā brīdī, ja, tad viņiem gāja ļoti grūti un tas bija tāds ļoti sarežģīts brīdis, kad tu sēdi mājās un patiesībā es jūtos enerģijas pilni, ja, bet es nekādā veidā viņam nevarēju palīdzēt. Gandarījums savā darbā Linai rodas, ka ceļā līdz certificētai ārstei viņai mācību laikā sanāk tas, ko dara un ko māca kolēģi. Jūrmalas slimnīcā mums ir grūtniecis, kurā mēs liekam epidurālās anestēzijas, ja, tā ir tie paši ķeizari, kad mēs viņus spējam atsāpināt tajā tā kā nozīmīgākajā brīdī un radīt viņiem varbūt tās pozitīvās emocijas, tad, kad viņām liekas, kad viņām ļoti sāp. Un tas arī rada gandarījumu, ka tu atsāpini un pacients tev beigās pasaka paldies. Arī suņu trenēšanu Lina nav atmetusi. To viņa dara savā brīvajā laikā, tādā veidā veiksmīgi atpūšoties no medicīnas. Ulds Birziņš, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.